Labdien, mīļie! Atkal Dace Bērziņa. Un šodien pavisam īsā video es gribētu pastāstīt, kā mēs turpmāk dzīvosim kopā. Jo mēs šodien esam uzsākušas dažas jaunas lietas savā dzīvē, tajā dzīves daļā, kas ir sakarā ar Faberlic. Pirmkārt, mēs esam izveidojušas Skype grupu Faberlic konsultantiem, kurā vienmēr būs kāds zinošs cilvēks, kurš varēs atbildēt jums uz tajā brīdī tegošu svarīgu jautājumu vai sniegt padomu, ja tāds ir vajadzīgs kaut kādā citā jomā, protams, par Faberlic. Tā kā lūdzu sameklē, piemēram, mani, Faberlic apakšsvītra EU, un uzaicini Skype draudzēties, tad man būs iespēja pievienot tevi šajā minētajā Faberlic konsultantu grupā. Tas ir viens. Pie tam šī grupa ir ļoti laba, tāpēc, ka, ja cilvēkiem ir jautājumi, piemēram, par to, kā aktivizēt savu internetu veikalu vai kur jāieliek pareizais ķeksis, lai arī kompānija zem manis paraksta konsultantus, tad Skype mums ir tāda iespēja, ka tu vari nošērot savu ekrānu, un tad tev mēs visi kopā varam ieteikt tieši, kura poga šī brīdī ir jāspiež. Tas tev patiešām būs ērti. Nākamais jaunums, kas ir kopš šodienas, mēs esam atvērušas publisku pieju mūsu Facebook tomu biedru grupai Faberlic EU, Faberlic Eiropa tātad. Ruķīši ir čakli strādājuši nedēļu un vairāk. Šajā domu biedru grupā arī jums pienāca partnerī uzaicinājums pievienoties. Ja gadījumā kaut kādu iemeslu dēļ tas nav sanācis, tad sameklē Dace Bērziņu komats Faberlic Facebookā, uzaicini draudzēties, un tad man būs ļoti vienkārši tevi pievienot šajā grupā. Jo, diemžēl, es pati atrast jūs visus Facebookā nevarēšu, kaut vai tāpēc, ka Facebookā ir ierobežojums, cik daudz draugus var vienā dienā uzaicināt, un, lai es to izdarītu pati, man būs vajadzīgs apmēram gandrīz gads. Tā kā esiet mīļi, aiciniet paši, un tad tiksimies Facebook grupā, kurā mēs pilnīgi absolūti solam, ka būs tikai un vienīgi orģināla informācija. Šajā grupā būs redzami visi tie mani YouTube kanāla video, kuriem publiskā telpā pieeja ir slēgta, piemēram, video no speciālām apmācībām konsultantiem par Florange, tādi, kas ir pieejami tikai konsultantiem. Tāpat arī ir ar vienu otru Jutaškina video un vēl dažiem citiem. Katrā ziņā apmācību video konsultantiem publiskā pieeja YouTube ticamāk būs ne visi. Tie, kurā mēs būvēsim varonkas un robotus, tie noteikti nebūs publiskā telpā pieejami. Bet šajā Facebook grupā tie noteikti jums būs atrodami un redzami. Šajā grupā es jūs ļoti, ļoti, ļoti lūdzu un aicinu būt aktīviem, rakstīt komentārus, spiest laikus, jo, ziniet, lai tur būtu viss tas, kas tur ir, daudzi cilvēki ir veltījuši visnotaļ daudz sava laika, un tieši šobrīd šajā grupā tieši par jūsu aktivitāti jums ir iespēja nopelnīt arī balvu. Balva saucas krāsainais Faberlic lietus sargs un izskatas tā šādi. Es ceru, ka nenogāzīšu kameru. Šāds. Skaisti, vai ne? Lietainā dienā liekas, ka virs galvas spīd saulīte. Jums patiktu. Nu, lūk, šo lietus sargu jūs varat saņemt, un mēs pilnīgi noteikti esam izdomājuši veidu, kā mēs jums neatkarīgi no tā, kur tu atrodies, arī tā skaitā Anglijā, mēs jums to nosūtīsim. Tātad esi grupā lūdzu aktīvs. Grupā viena no svarīgākajām lietām, ko es gribētu jūs aicināt mums talkā, ir sekojoša. Grupā ir tēma par to, kādus webinārus un seminārus un video tu gribētu vai kādi tev vienkārši ir nepieciešami. Lūdzu, šajā tēmā raksti visas svarīgās sev lietas, jo mūsu līderu komanda, kurā uzsāk šo apmācības projektu Latvijā, apmācības latviešu valodā un virtuālā vidē,
ir gana liela un ir gatava sagatavot jebkuru tēmu, kura tev ir svarīga. Mums vienkārši vajag uzzināt, kuras tēmas tev ir svarīgas. Lūk, tad raksti komentārus, raksti jo vairāk, jo labāk, jo lielākas iespējas tev kļūt par lietu sargu īpašnieci vai īpašnieku. Es saprotu, ka tas nav dāvanā miljonus, bet no miljonu parasti tāpat vien nedāvina. Katrā ziņā tas varētu būt tavs pirmais solis uz zināmiem sasniegumiem Faberlikām. Esi aktīva. Un tiksimies mūsu grupās. Pie tam pateikšu jums arī ļoti, ļoti, ļoti lielu noslēpumu. Noslēpums ir tāds, ka mums ir vēl viena Skype grupa, kura būs domāta tikai un vienīgi visaktīvākajiem. Un uz to grupu varēs nokļūt tikai pēc uzaicinājuma un uzaicināsim pēc tā, kā mēs redzēsim jūsu aktivitāti Skype grupā un Facebook domu biedru grupā. Šajā grupā tātad notiks katru mēnesi apmēram 10 konsultantu apmācības, nopietnas, jautīgas, līdzvērtīgas tām, ko mēs pašlaik vairākas no mums, no mūsu līdera komandas, izejam pie Artjoma Nesčenko. Tātad mēs šādas apmācības, par kurām mēs patiesībā maksājam visnotaļ lielu naudu, līdzīgas, bet pielākotas tieši mūsu kompānijai, piedāvāsim katru mēnesi apmēram 10 konsultantiem, ne vairāk, lai šis darbs būtu iespējami produktīvs un pietiekoši individuāls. Esi aktīvs esošajās grupās, kas tev ir atvērtas un nopelni iespēju nonākt mūsu ekskluzīvajā grupā. Tad uz tikšanos Facebookā sameklē mani, Dace Bērziņa, komats Faberlik, un tu droši vien ieraudzīsi tieši mani, vai seko saitei, ko es tev nosūtīšu šodien partnerī. Tāpat atrodi Faberlik doma apakšstrīpa EU Skype'ā un uzaicini draudzēties. Draudzības vēstulē raksti Faberlik. Tad es zināšu, kurā grupā man tevi vajag uzreiz pievienot. Uz redzēšanos!